30. maijā noslēgsies šī gada mācību gads un skolēniem sāksies brīvlaiks. Pirms skolas gada noslēguma reģionālā pašvaldības policija sadarbībā ar Valsts drošības un glābšanas dienestiem Īkšķilē organizēs drošības dienu. Šī drošības dienas būs vērstas uz to, lai jaunieši izzinātu visu drošības dienas darbību specifiku, tiks izstāstīts, kā jārīkojās dažādākās, varbūt netika ikdienišķās situācijās, tiks izstāstīts arī, kā rīkoties pie dažādiem nelaimes gadījumiem, kā rīkoties, ja tiek atrast varbūt kāda aizdomīga viela vai kāda sprākstu viela. Būs riteņbraukšana, būs satiksmes noteikumi tāda ieliņa un pilsētiņa mazā, jā. To, ko bērns pats ir, kā es saku, izgājis ar sirdi, tas arī pašos paliek, jā. Un bērniem tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi, un mēs tā no vienīgā diena mums 29. Būs arī sporta diena, un 30. Šī drošības diena, un faktiski katru nedēļu, ik pārdienas mums notiek kāds radošs un skaists pasākums skolā. Šī nebūs pašvaldības policijas pirmā vizīte Īkšķilas vidusskolā, jo mācību gada garumā regulāri kārtības sargi Īkšķilas nodeja jauno paudzi, iepazīstinājuši gan ar savu ikdienas darbu, kā arī snieguši praktiskus padomus, piemēram, kā rīkoties ar pirotehniku. Kā norāda pašvaldības policijas pārstāvi, preventīvais darbs ar jaunet esot prioritārs. Pirmkārt, tas ir patīkami, otrkārt var redzēt to darbu sekas. Ja pēc kaut kādiem pasākumiem un reidiem mums ir mazāk pārkāpumu, nu, tad mēs varam sev atzīmēt, ja, ka tas pasākums nav bijis vajadzīgs. Tas ir kopīgs darbs, un mēs ļoti bieži pašvaldības policija ir arī viesi mūsu skolā, un citu reizi faktiski nav jau, ne jau, tas ir preventīvais darbs, nevis kaut kādas soda mērni. Es domāju, ka ar sodīšanu nevar panākt kaut kādas liels uzlabojumus ar sarunām, ar bērniem, ar izklāstīšanu. Viņi nāca stāstīja vispār par viņu likumu ievērošanu, par drošības pasākumiem un tāda sarunā ar bērniem. To sadarbību, ja, kad policija ir mūsu draugi, un tas ir šobrīd ļoti labi izdevies reģionālajā pašvaldības policijā. 30. maija drošības dienas pasākumā piedalīsies nevien Īkšķilas vidusskolas, bet arī tīnoši pamatskolas audzēkņi, kā arī aicināt iesaistīties visi novada iedzīvotāji, jo drošības jautājumi aktuāli nav tikai gados jaunajiem. Ikdienas gaitās būt pārliecinātam par savu drošību ir svarīgi ikvienam. Pasākums Īkšķilas vidusskolas telpās 30. maijā plānots no 11:00 līdz 14:00. Dacis Ribocka, Laura Liepiņa, Artis Supa, Ogres televīzija.